Zemnieku saimniecība Mētras, esam bioloģiskie krūmcidoni audzētāji. Jaunā raža ir lieliski padevusies šogad, tāpēc Mētru gardumi ir sarūpējuši jums arī jaunas produktus. Mūsu izaudzētās cidonijas ir lieliskas tumšajā un arī gaišajā šokolādē ar trīs dažādām garšām. Krūmcidoni etiķis – ideāls ar salātiem. Ķirbi sēklas – šokolādē – trīs dažādi veidi. Tumšā šokolāde, vieglas čilī un, par cik nav tālu vairs arī Ziemassvēti, tad arī ar piparkūku garšvielu. Ideāla dāvana. Lepojamies ar to, ka praktiski visas izejvielas ir tepat no Latvijas. Audzētas lielākoties mūsu bioloģiskajā zemnieku saimniecībā Mētras Ogrsgala pagastā un ar mīlestību pārstrādātas. Mūsu produktus variet iegādāties mūsu mājaslapas internetu veikalā mētras.lv, kā arī tur varēsiet izlasīt, kur citur Latvijā iegādāties, kuros veikalos šos produktus.